Iepazīsimies! Mani sauc Elīna Krastiņa, un šie ir mani četri draugi no manas grupas Twisted Four. Lai mūsu muzikālais skanējums būtu krāsaināks, mums palīdz arī bekvokāla meitenes. Lai uzturētu formā muzicēšanas prasmi, piedalāmies dažādos festivālos un koncertos. Vai tad drīkst, tas ļoti patīk, kad tev gribētu es mani sāk. Patīk muzicēt arī brīvā dabā. Soļu tik daudz, bet nedzirdu tavus. La, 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 Mūsu izpildījumā skan populāras latviešu un ārvalstu dziesmas, kā arī mūsu grupas oriģināla dziesmas. Zīmē, ka līdzi dziedāt varēs visi. Deju soli iekustināsim gan malā stāvētājus, gan tos, kuriem patīk dejot pāros. Kā arī kopīgā dejā aizrausim tos, kuriem patīk dejot kolektīvā. Lai ietu, kur iedams tev pretī, mās logošie aizkari dzeltenie, kā piedeņu vainu kā iepīt saules stars. Lai ietu, kur iedams tev pretī, mās logoši aizkari dzeltenie, kā pieneņa paina, kā iepīt saules stāds. Tu tikai skudru nesanī, kas pagalmā vēl baļķi tāvā lielceļa kārumā. Tā pastāstīs, kā gurdums izgais citurīt, viss gurdums var jau izgais citurīt. Tu tikai skudru nesanī, kas pagalmā. Tieši tāpēc mēs vēlējāmies pateikt un parādīt, kopā ar mums jums garlaicīgi nebūs, un jūs varēsiet doties aizraujošā muzikālā ceļojumā. Stand by me, just as long as you stand, stand, stand by me.
gaidīsim ziņu no jums un uz tikšanos jūsu pasākumā!